Tā es pirms divām dienām te bišķi akrāsu tādu nolaidu, varbūt neredzētu. Un, kā redzēt, tā bišķi tā grubuļaini, gribēju uztaisīt akrāsu. Mēģināšu, ka tonēt. Redzēsim, kas sanāks. Varbūt nekas nesanāks, jā. Mēģināsim. Un tā. Tāds punktiņš. Un te ir otrā pusē zilta siena. Bet es būs, šis būs ar mēlnu kopā. Tagad es mēlnu krāsim, ka man tūbiņa tam mēlnā mētājās. Mēlnu tūbiņa mēlnā. Un būs efekts. Ko mums efekts ir? Efekts tiem ekstrāl. O, šitas. O, šitas efekts. Mēram puses, puslīt, ja mēram uz to sienu. Un tā ir mēlna siena. Mēlno. Te vēl, ko redzēt, ir tāds atspulks. Tas tik nožūs, un tad būs vēl būs vienkārši jālako visam. Viņš paliks matēts, bet viņš būs jālako. Viņš viss spīdīgi tās virsmi. Spīdīgi, tikai spoguls. Un uzreiz tas akcents sakrinēs, vairs nav tik liels akcents, jo tas melnais ir vēl lielāks akcents. Nu, redzēsim. Tikai tikšu, ai. Akrams te iztās. Ei. Balta. Tā, kuštelt. Ok. Trupa augšā nāk. Nevis iešat. Ok. Un... Upsies, uzreiz. Tāda gaisma uzreiz. Tas uzreiz ir pareizais baltais tūns. Te var redzēt, ka pareizais baltais tūns. Ok. Jā, paņem šķiet balts flīzes ir man tāds. Vai var redzēt, pareizais. Durvis, tā. Tad cilvēks tikai ar logu izdomāja, ka vajadzētu tomēr ņemt krāsu nost. Viņš negribēja likt tos plasmasniekus. Negribam visu, tad viss. Un tā, te kamīns jau ir. Jauns, tāds smuks kamīns ar durtiņām stiklu. Te būs nerūsieši tāds ar dzelzs, truba dzelzs virsū. Es domāju, ka normāli. Lai jā ir parkets, vienkārši uzlikt cudini, lai es otrādi, lai tik kamēr tik krāsvējās, lai minūtašķi. Un tāds. Es rapukšēju vienkārši krās. Bišķi ar laku. Man pagaidz aplis iztās. Ja nu viņam nost. Tagad aplis tikai ierauk, tagad savu filmēšanu ieraucēju. Nu kā mēs to darām, piņasim, lai... Nebeidziet tur tāds aplīts apkārt iztās. Vajag redzēt, lai tas tā nespīdē. Kur mums ir? Paņemšu paktulīti. Jāpielabu. Šo miksts, būs miksts kaut kādas tur. Šis arī nav smukas ir. Viņš būs miksts kaut kāds, varbūt nedēļ. Varbūt trīs dienas, varbūt divas dienas. Es pat tagad vēsu ļoti tādi. Teik kādi 8 grādi. Tā kā varētu nedēļu šo. Vai varētu. Tā. Tā es ieraudzīju, te ir tāda apļa, tad man kāds vajadzētu viņu izņemt ārā, tad nav viņš tāds apļas. Ir aplis, vairs nav, višķi izsist. Tu aplis vienkārši vajadz izsist, višķi ārā, nu iet, višķi. Tā, višķi izsist ārā. Jā. Redzies, ar šito efektu es neesmu tikai strādājis, ka šito efektu jaunā. Varbūt viņš, es tev redzēju, ka viņš jau piežūs ir, viņš matēts uzreiz kļūst. Varbūt viņš būtu ritā jau būs nužūs īstenībā.
Izstāsti, ka būtu būs. Biezās kārtās tev būtu kāds, kas trīs dienas žūst, bet, nu, plānā kārtā, kur ir, kas jau žūst, piežūst. Tā kā izstāsti. Tā. Ir apuls tagad redzams. Bišķi izsists ir. Tā, un te ir bišķi. Jā, izsists. Jā, tāds apels, tur vienkārši ir mūrēts, viņš taisins, un vienkārši tur tāds apels vienkārši ir. Vispār vienkārši, nu, šitā sieda nav taisina, jā, bet es viņu diezgan līdzi mēģināju izlīdzināt. Viņa nav taisina. Tā kā, nu, varbūt arī viļņainā vismam tādu efektu uztaisīt. Šito es izmēģinu, šis man ir eksperiments īstenībā. Nu, ar to efektu krāsu ir, kā es radīju. Viņa ir, eku ir. Efekta krāsa nav, viņa vienkārši ir krāsa plodinātājs. Jā, puņģis 649, bet īstenībā ar to litru var visu telpu noklāt plānā kārtā. visai telpā, ja vajadzētu visai telpā, jo šitai sidņieku izgāja kaut kādu 200 glāzi izgāja. Mazāk, nu glāzi uztaisīja un vispār izgāja, man pusi izgāja, tas ir 100 gramu. Nu, tad varētu litru, varētu visu sienas šitā izspirst. Jo viņi var vēl plānāk to tonējumu ielikt iekšā. Un tā siena no sākuma bija tādā tonē. Tagad ir tāds. Un krāsa mēs no šitās tubiņas, šitā tubiņa, kas maksā 3 lati, ar varu visu dzirku notonāt. Viens ar tubiņu. Tā. Labi. Man jau patiet. Iekurnē krāsu un dabūt pielikt. Lai nedzinātu akmensvātu paneļu, griezt paneļas akmensvātas. Nu, kad tur tāds ir ģips pielikt klāt, tādi gabalīgi. 20 cm netālumā kaut kur. Ok, bet vienāk.